Re, viss ēters ir te! Es nesen klajā nāca mūzikas producenta un izpildītāja Gustavo jaunais atskaņojums un jauns skaņdarbs. Jā, jauns skaņdarbs, arī videoklips ar nosaukumu Starp rindām. Jā, un tas ir šī gadā novembra beigās gaidāmā mūziķa jaunā studijas albuma otrais singls. Un Gustavo šorīt arī pie mums studijā, lai pastāstītu vairāk. Labrīt! Labrīt! Prieks redzēt šajā rītā. Nu, kā ir tas rudens noskaņu un radošo noskaņojumu kopumā? Tur tā sintēze laba, rudens, tas pēlēcīgais krāsainīgums arī un tā radošā noskaņa. Viss labi sintezējas. Man radošā noskaņa ir absolūti paliks neatkarīgi no laika apstākļiem. Tas ir tāds ikdienas darbs vienkārši, kas tiek darīts. Jā, cik intensīvs šobrīd ir tas darbs, kā jau mēs teicām, novembra beigās tas albums nāks gaisā. Nu, parasti jau mums liekas, ka līdz pēdējā naktī vēl kaut kas tiek darīts. Kādā stadijā pat labi? Nu, manā gadījumā visticamāk tas tā arī būs. Tas tā arī būs. Tas parastā notiek, jo novembra beigās bez albuma ir gaidāms arī liela koncerts, kas notiks arēnā Rīgā. Ja, un grāmata vēl tiek veidot un ir pārizdevumi. Līdz ar to ir daudz radoša darba un arī daudz menedžmenta darba. Trīs vienā, jau no mazākā mēnesis atlīdz 25. novembrim. Bet mēs nesteidzinām. Pats jau teicu, pēdējā naktī visticamāk būs, nu tā arī būs. Bet par šo grāmatu runājot, kas ir tajā ir iekļauts? Tajā ir iekļauti dziesmu teksti, kas tika sarakstīti no 2001. Līdz 2011. Gadam un stāsti par kontekstu, kuros tas viss notika. Kas bija tie laiki, kas bija tie pārdzīvojumi, kas bija paralēli tekstu rakstīšanai. Tad ar šo kopā savelkot jājautā starp rindām, kāds ir konteksts? Kāds ir konteksts starp rindām? Nu, šeit ir divus stāstus, es mēģināju iekļaut paralēlus, apspēlējot šo principu starp rindām no visām pusēm. Un tas viens stāsts ir par to, kā pēcpadomi laikā es purciem teritorijās starp māju rindām blandoties jo sevi attīstīja būtībā tās komunikācijas prasmes, kuras beigās pārauga pašā hip-hopā, rapā, visā taļdā erudē. Un otra puse ir tāds pašironiski tādas priedalēšana par Gustavo projektu atgriešanos šobrīd, kur starp rindām notiek virzība uz lielo skatuvi. Cik kompozīcijas vispār būs albumā iekļautas? Albumā ir 11 kompozīcijas. Un tas to man nekonkrēts. Jā, jā, nu šobrīd tur vēl lemjās. Tik paspēst līdz pēdējiem vakaram, ja? Tur vēl tiek lemts, jā. Un albuma nosaukums? Tas tiek turēts noslēpumā. Bet ir izlemts. Ir izlemts, jā. O, ir izlemts, bet redz, tur noslēpumā. Jā, tas tā aģīt vēl. Ir, mēs turam. Jā, nu, protams, ka skatītāji ir fonā redz šo videoklipu dziesmai starp rindām. Kā videoklipu filmēšana noritēja, viss tā raiti. Interesanti pašam arī tā? Bija ļoti interesanti, jo šī nebija pirmā reize, ka es sadarbojos ar video studiju Later un režisoru Elviju Pārpuci. Un šoreiz viņš diezgan ambiciozi bija mērķi uzlicis visu no estētiskās puses, kas man jau šķita, ka, nu, kā mēs to visu realizēsim tik īsā laikā. Nu, un tad tur bija uz vietas diezgan pārsteigumi, kur mums 10 stundu paredzētā filmēšanas diena pārauga 20 stundas. Es jau pus 4 no rīta jau filmēju tādas sagurušas storijas. Jā, bet tas bija tiešām forši. Forši bija redzēt, kā cilvēki profesionāli strādā un ļoti, ļoti ātri spēja panākt labu rezultātu. Un ja mēs runājam vēl par to albuma kopējo kaut kādu vēstījumu vai noskaņu, tas joprojām ir par to, ka Gustavo ir atpakaļ? Daļai par to. Daļai par to, un tad ir vairāk tādi personiski stāsti jau par manu pagātni un par kontekstu kaut kādu komentāru arī par esošo. Kā tu pats jutīsies 25. novembrī? 25. novembrī, es domāju, es jutīšos no vienas puses tāds darba spara pilns, no otras puses, es domāju, tur būs diezgan daudz emocionāli tādu momentu, tāpēc, ka tas pasākums veidojas tiešām grandios, man palīdz visu video režiju veidot Čižiks, režisors Papačī, un komanda ir milzīga, skatuve ir fenomenāla, katru brīdi uzzinu visu laiku kaut kādus jaunus risinājumus, kas tur tiks veidots, tā ka es domāju, tas būs arī man pārsteigumiem pilns vakars. Arēna arī ir milzīga, tā kā vēlam milzīgi daudz skatītāju, klausītāju. Lai paldies. Mazāk sagruši storiju līdz tam 25. Jā. Man tiešām tādas pozitīvas un tādas nu, priekpilnsās emocijas tajā dienā, kad arī šis 4 dažādie notikumi un atkal satikšanās arī klausītājiem būs.
būs. Jā, un lai raiti arī atlikuši šie darbi. Paldies, ka šorīt atnāci. Paldies. Paldies, Gustavo, šorīt pie mums studijā. 25. novembris ir tā diena, kad būs gan albums, gan arī koncerts, lietkoncerts arī, gan arī grāmatas iznākšanas.